Kopš 1998. gada katra gada maija 1. otrdienā pasaulē tiek atzīmēta Pasaules astmas diena. Arī Latvija šogad jau 17. Gadu iesaistīsies šīs dienas atzīmēšanā. Katru gadu Pasaules astmas dienai ir savs motīvs. Šogad astmas dienas motīvs ir tu vari savu astmu kontrolēt. Šogad Pasaules astmas dienā Pasaules astmas iniciatīvas organizācija publicēs jaunas vadlīnijas ārstiem speciālistiem par astmas diagnostiku un ārstēšanu. Atšķirībā no iepriekšējām vadlīnijām, kas ir publicētas pirms 8 gadiem, šajā vadlīniju atjaunojumā ir vērsts uzsvars uz to, ka ir svarīga ne tikai astmas simptomu kontrole, bet ir svarīgi arī izvairīties no turpmākiem astmas uzliesmojumiem un mazināt nopietnu risku un nelabvēlīgu gala iznākumus pacientam nākotnē. Astma kā slimība jau ir zinām kopš Hipokrāta laikiem, tomēr arī mūsdienās tā bieži ir nediagnosticēta un neatpazīta. Tiek lēsts, ka pasaulē no bronhiālās astmas cieš apmēram 300 miljonu iedzīvotāju, un biežāk šī astma ir sastopama bērniem. Arī Latvijā tiek lēsts, ka ar astmu slimo apmēram 2 līdz 5% bērnu, tomēr pēc ģimenes ārstu reģistra datiem tas ir apmēram tikai 1% no bērnu populācijas. Līdz ar to arī pie mums jādomā, šī astma ir nediagnosticēta. Lai gan biežāk ar astmu slimo bērnu, tomēr jāatcerās, ka tā var sākties arī vecumā, pacientiem 60, 70 un pat 80 gados. Ir svarīgi pašiem pacientiem atpazīt šos simptomus un saulaicīgi griezties pie ārsta. Ja pacientam kādreiz saaugstēšanās laikā parādās svilpjoši trokšņi plaušās vai čīkstēšana, vai arī ir ilgstošs klepus, tas noteikti ir simptoms, kad ir jāgriežās vai nu pie ģimenes ārsta vai pie speciālistu pneimonologa, jāveic tālāk izmeklējumi, visbiežāk tā būs spirogrāfija, lai konkretizētu diagnozi un nozīmētu precīzu ārstēšanu. Ir svarīgi atcerēties un saprast, ka mūsdienās, ja astma tiek pareizi un saulaicīgi uzsākt ārstēt, tad pacientam simptomu nav vai tie ir ļoti reti, un pacients nav ierobežots savās ikdienas fiziskajās aktivitātēs. Ir zināmi arī sportisti pasaulē, kas slimo ar bronhiālu astmu, bet tas netraucē viņiem veiksmīgi piedalīties pat olimpiskajās spēlēs. Ko ir svarīgi atcerēties, ka pēdējās 10 gadēs, mainoties mūsu dzīves ieradumiem, pieaugot piesārņojumam vidē, mainoties mūsu ēšanas paradumiem, astmas sastopamība ar vien pieaug. Līdz ar to mēs varam prognozēt, ka šādu pacientu ar šādām sūdzībām būs arvien vairāk, un tādēļ tam ir jāpievērš arvien lielāka uzmanība gan pašiem pacientiem, gan no ārstu speciālistu un mediķu puses.